studijā godātie skatītāji ir bijušais Hipoteka bankas vadītājs Inesis Feifers. Labrīt! Labrīt! Un mēs kopā atbildēsim arī uz jūsu uzdoto jautājumu, vai ir sākusies cīņa pret komercbankām sakarā ar jūsu paziņojumu, ka kaut kas jāmaina šajā sistēmā? Bez šaubām nē, nekādas cīņas ar bankām šeit nav. Tā ir vienkārši aktivitāte, kas ir saistīta ar to, ka cilvēki daudzās vietās nevar saņemt finanšu pakalpojumus. Tad ir jautājums, ko darīt. Nu, pilnīgi saprotams, ka bankas iziet no atsevišķiem reģioniem ārā, jo tur nevar pietiekami daudz nopelnīt, un tad cilvēki paliek tā kā bez iespējam saņemt finanses. Nu, Hipoteka banka ir likvidēta, Krājbanka ir aizgājusi tur, kur ir aizgājusi, un citas, teiksim, vienkārši tur neiet iekšā tālākajos reģionos. Līdz ar to cilvēkiem mēģina apvienoties paši, lai kaut kā risinātu savas problēmas. Un ir mūsu valstī tāda finanšu kooperācijas forma, kā krājaizdevu sabiedrības, ja, kas tiek regulēts ar speciālo likumu par krājaizdevu sabiedrībām. Un šī forma jau eksistē pasaulē nu vismaz kādas 200 gadus, un teiksim, Vācijā, Holandē, un pirms kara Latvijā bija kaut kur pār pa 600 krājaizdevu sabiedrību, pat cara laikā bija un tā tālāk. Tā kā tā ir tāda savu veida forma, kā cilvēki var savā sanākt kopā un risināt problēmas, nu kādas ne viņam ir šajā brīdī, un kuras citādi nevar atrisināt. Jā, vai tā krājaizdevu sabiedrības forma būtu tāpat piemērotākā, jo ir jau runa vēl arī bijusi par iespējamām nu, pašvaldības banku tādu veidot, tad ir bijusi par reģionālām pašvaldību bankām, tad ir bijusi arī runa nu, par arī reģionu naudiņām savām atsevišķām. Kā to visu salikt kopā tādā vienā labā darbīgas spējīgā mehānismā? Es domāju, ka krājaizdevu sabiedrības ir tieši tā labā forma, kurā var sanākt kopā gan paši iedzīvotāji. Nu, ja mēs runājam par teritoriālo principu, teiksim, cilvēki, kas dzīvo vienā teritorijā, apvienojas finanšu kooperatīvā, ko sauc par krājaizdevu apvienību. Šajā finanšu kooperatīvā var piedalīties pašvaldības, arī juridiskās personas un tādā veidā risināt tās problēmas, kas tam konkrētajam reģionam ir aktuāls. Ja mēs runājam par to, ka kādreiz ir bijušas idejas par tiešām pašvaldības banku veidošanu vai reģionālo banku veidošanu, tad bez šaubām tas nav nekas slikts, ka tādas lietas var domāt un veidot, bet to visu var izdarīt krājaizdevu sabiedrību ietvaros un tikai kopā nākot un kopā sadarbojot. Tas ir tas, uz ko mēs arī aicinām. Jā, un būtībā, teiksim, cilvēkiem laukos tā arī būtu tāda vienīgā ērt pieejamā iespēja kādam lielākam, mazākam pirkumam saņemt, zinām, kredītu. Nu, šobrīd, diemžēl, daudziem tā tas ir, ka nu, citas iespējas bieži vien nav. Nu, eksistē vēl cits variants, kā tas šeit tad laukos notiek. Pensionāri aizdod citiem, ja pensionāram ir regulārs ienākums. Nu, mazliet jau tā nelabi tas izskatās, ka pensionāri ir kļuvuši par kreditētājiem, bet faktiski krājaizdevu sabiedrības, kā valsts regulēta nu, finanšu kooperācijas forma, ir viens no pozitīvākajiem risinājumiem. Teiksim, veiksmīgs piemērs šādai reģionālai darbībai ir Allažu saimes, krājaizdevu sabiedrība Allažu saimes darbība. Ja? Laikā, kad mūsu valsts zaudē kaut kur 200-300, nu, ir dažādi cipari, 200-300 tūkstoši iedzīvotājs, kas pameta Latviju, šajā pagastā Allažos cilvēku skaits pieauga un tikai lielā mērā pateicoties krājaizdevu sabiedrības darbībai, jo viņi šos cilvēkus, kas bija nonākuši finanšu problēmas, atbalstī mēģināja kopīgi rast risinājumu. Tur jau ir tās krājaizdevu sabiedrības tā pozitīvā puse. Tie ir cilvēki, kas viens otru pazīst, viens otram uzticās un nedos neviens kredītu tādam cilvēkam, kuram nevarēs uzticēties un tā tālāk. To jā. Arī neņems pašā krājaizdevu sabiedrība. Nu jā, Feifers kungs, bet jūsu paziņojumu un, teiksim, tāda aicināt, apdomāt šādu ideju, ir pretinieki, protams, ir komercbankas, ir uztraukušās par tādu, tā kā arī, zinām, konkurenti jaunu rašanos, bet arī Latvijas banka iebilst, ka vai tad vajadzētu tādu. Kādi ir tie apsvērumi, ka valsts varētu no tā šī krājaizdevu sabiedrības kaut ko zaudēt? Nu, redziet, visu pirms ir jāsaka tā, ka krājaizdevu sabiedrības, tāpat kā arī komercbankas,
maksā noguldījumu garantiju fondā zināmas naudiņas par tiem noguldījumiem, ko viņi ir piesaistījuši. Un, ja gadījumā, nedod Dievs, notiek tas sliktais, ka krājas sabiedrība kaut kādas iemesli pēc nespēja atmaksāt, tad dabiski no šī noguldījuma fonda tiek atmaksāta cilvēkiem naudiņa, ko viņi ir noguldījuši tur. Un tas, uz ko mēs šobrīd aicinām, ir jautājums par to, ka KSDV sabiedrībām vajadzētu nākt kopā un pašiem jau veidot noguldījumu garantiju fondu, no kura tad gadījumā, ja būtu problēmas, izmaksātu šīs kompensācijas cilvēkiem visu pirms. Un tikai pēc tam varētu iedarbināt valstī piedarošo valsts menedžēto noguldījumu garantiju fondu. Latvijas Banka saka, ka šeit noguldījumu garantijas garantē nodokļu maksātāji. Bez šaubām tā nav taisnība. Visu pirms jau noguldījumu garantiju fondu veido iemaksas no Komercbankām un ritai skaitā no krājasdevu sabiedrībām. Un tikai tad, ja nepietiek šīs naudas, tā kā bija krājbankas gadījumā, jā, tad aizņemās no valsts. Un kā jūs jau ziniet, krājbanka piedzinot, ka nepieciešamās naudas jau ir atmaksājusi, teiksim, to, kas pienākās valstī. Tā kā tā nav pareizi pieeja. Te ir cits kaut kas jautājums, par ko var uztraukties gan, teiksim, Latvijas Banka vai Finanšu ministri vai FKTK. Tas ir jautājums par to, ka, ja šobrīd sāktu krājasdevu sabiedrības kreditēt biznesa kredīts, mikrokredīts vai tam līdzīgi, jā, bez šaubām, tur var rasties zināmas problēmas, dēļ tā, ka cilvēki vēl varbūt šajās krājasdevu sabiedrības nav pietiekami pieredzējuši, lai tādas kredītas izsniegt, jo tas prasa tomēr zinām kvalifikāciju, zinām politiku, riskvadību un tā tālāk. Un tas ir tas, uz ko mēs aicinām izmantot šajā sakarā attīstības finanšu institūcijas potenciāli, jo tajā ir paredzēts, ka ieies tas, kas ir palicis pāri no hipotēka bankas, un hipotēka bankas cilvēki ir ļoti kvalificēti un pieredzējuši, un var sniegt palīdzību, gan apmācot krājasdevu sabiedrību, vadību, kā tavs biznesu darīt. Jā, vai krājasdevu sabiedrībās, teiksim, ieguldītā nauda, ko cilvēki arī tur iemaksātu regulāri, droši vien, kā es saprotu, būtu jāiemaksā tā dalības nauda vai kaut kas, vai krājasdevu sabiedrība varētu arī pelnīt, ieguldot naudu kādos vienos otros objektos, pasākumos? Bez šaubām krājasdevu sabiedrībā to varētu arī varbūt darīt, bet tās nav tas galvenais mērķis, kas ir paredzēts, lai krājasdevu sabiedrības darītu, nu, teiksim, veikt savu biznesu. Galvenais mērķis ir palīdzēt saviem biedriem, jo krājasdevu sabiedrībā ir tāda specifika, ka to veido noteikts personu skaits un viņi gan paši noguld tur naudu, gan iemaksā nepieciešamo kapitālu, gan arī var apkalpoties šajā krājasdevu sabiedrībā. Es nevaru aiziet no malas un pateikt, ziniet, es arī gribētu allažu tajā saimē būt par biedru un tur saņem kredītu, noguldīt naudu nevar, tāpēc, ka es tur nedzīvoju, tāpēc, ka man tur nav nekustāmais īpašums. Un no šī viedokļa es domāju, ka galvenais mērķis jau ir palīdzēt tiem cilvēkiem, kas šajā krājasdevu sabiedrību apvienojas. Un tā ir tā atšķirība starp banku. Banka pieder akcionāriem. Akcionāri dzīvo kaut kur, Jā. Mēs viņus nepazīstam. Es esmu klients un tā ir pavisam cita attiecību gamma, ja tā varētu teikt. Vai varētu būt šķēršļi, kādu mākslīgi izgudrot, lai bremzētu šo krājaizdevu sabiedrību veidošanu? Šobrīd jau tas it kā atļauts, vai ne? Šobrīd nav nekādu šķēršļu to darīt, ir tikai precīzi jāievēro likuma prasības un krājasdevu sabiedrības, tāpat kā bankas uzrauga mūsu finanšu un tirgus kapitāla uzraudzības komisiju. Tā kā šeit ir tikai pašu cilvēku iniciatīvai jābūt un mēs savā organizācija krājasdevu apvienībā palīdzam cilvēkiem ar padomu, ar dokumentiem un ar pieredzi, kas no mums ir. Vai jau ir kādi arī vērsušies pie jums pēc sīkākas informācijas ar vēlmi vienā vai otrā Latvijas novadā veidot krājasdevu sabiedrību? Jā, ir, ir jā. Bet tā kā es esmu, piedodiet, mazliet māņticīgs, tāpēc es negribētu nosaukt šīs vietas. Bet, piemēram, pateicoties mūsu sadarbībai, pagājušajā gadā nodibinājās Ķekavas krājasdevu sabiedrība, kas jau tagad ir uzsākusi savu darbību. Un viss veiksmīgi, un ir, vēl vismaz piecas iniciatīvas grupas, kas vēlās to darīt. Es varu nosaukt šobrīd procesā, ir, un to man, kā saka, nav liekts teikt, tas ir Cēsu novada krājasdevu sabiedrība, kur mūsu viens no aktīvistiem, Paulis Irbins, ļoti aktīvi strādā, lai izveidotu šādu krājasdevu sabiedrību. Nu, šī informācija palēnām izplatās un pie mums griežās diezgan daudz.
Jā, nu, varbūt tiešām maisam gals vaļā un varbūt cilvēki novērtēs, un tas, ko jūs teicāt, tas izklausās ļoti cerīgi. Bez šaubām es ļoti novēlu cilvēkiem nepazaudēt ticību sev, savām iespējām, jo tieši krājas sabiedrībā savstarpēji tiekoties, runājot, tu vari iegūt to pārliecību, ka šajā dzīvē nav jau viss slikti, var jau arī kaut ko paši izdarīt. Tieši tā. Nevajadzētu tikai paļauties uz to, ka varbūt no Briseles mums palīdzēs ar fondiem, vai valdība iedos no savu budžetu. Pašiem ir jānāk kopā un pašiem arī jālēm par to, kā rīkoties. Ziniet, ir tāds foršs teiciens, kas man patīk. Kas kontrolē mūsu naudu, tas kontrolē mūsu dzīvi. Nu tad kontrolēsim paši savu naudu un paši arī savu dzīvi. Ar šiem lieliskiem vārdiem saku paldies jums par sarunu.